Tur ir automātiski varbūt. Tad tu zini, ka tu pirksi. Tas būs ļoti tieši labi pirms sarunas par Kristianu Brektu. Resni. Pirāt. Nu, viņš tur pirātē. Viņš vēlēs tur nopirātēs kaut ko. Tūlīt, un vismaz jau. Jā, kas tas ir Kristians? Čau! Šis ir jaunākais raidījums ir OK, un manās rokās oktobra žurnāla OK numurs. Un uz tā redzam Mārci Auziņu un viņa dzīvesbiedri Lieni Gravu. Un esam ciemos pie viņa kolēģes un, ticu, arī draudzenes Aijas Vītoliņas. Čau! Nu, čau! Čau! Nu, pastāst, ko tu esi sadarījis kopā ar šiem jaukajiem cilvēkiem, Mārci Auziņu un Lieni Gravu. Ar Mārci Auziņu zinu, ka pilnīgi noteikti. Jā, ir īstenībā tā, ka Mārcis pazīstu, ja nemaldos, gadus 20. Liena mazliet mazāk, kāds 10. Abi divi man ir ļoti, ļoti labi draugi un kolēģi un skatuves partneri. Tāpēc kā šī partneri? Šis partneris? Šis partneris arī būs laikam klātesoši. Lasot interviju man bija ļoti viegli, jo es kaut kā gan dzirdēju viņu balsis, tembru savu, gan to varētu to intonāciju varēju saklausīt. Es iepazinos ar Mārci pie Jāņa Stībeļa, kad es dzirdēju fona vokālu, un Mārcis bija arī kā ģitārists tur pieņemts grupā, un tā mēs īstenībā ap divu kopā iesākām savas muzikālās gaitas, tādas salīdzinoši uz lielās skatuves, jā, pie Jāņa Stībeļa, un tad mēs divatā kaut ko sākām darīt jau tajā laikā, un tad katrs aizgāja uz kādu savu pusi, un atkal tikāmies kaut kādos projektos. Un ar Lieni. Ja nemaldos, pirmo reizi es tikos, viņa bija horeogrāfa izrādē Burvis noza zemes. Dats Spūces brīnišķīgi izrāde, un tur mēs ar Lieni arī satikāmies, man liekas. Un kaut kā uzreiz sapratām, ka nu, mums ir forši, un mēs tā kā varam mākstīties un nopietni strādāt, un visu kaut ko varam darīt. Sapratu no intervijas, ka mākslinieki, lai arī ir tas saucamais pandēmijas laiks un mākslinieki uz tādas nelielas pauzes uzlikt, tomēr dzīvo grafika spīlēs un arī mēs tavā grafikā ar lielām grūtībām ielauzāmies. Ielauzāties, jā. Kāda tā ir tava ikdiena šobrīd? Mēs visi mēģinām darīt pēc iespējas vairāk un produktīvāk, jo tas lielais nezināmais joprojām ir kaut kur gaisā, bet visi šeit trīs cilvēki diezgan liela tāda darboholiķi. Cilvēki, kuri visu laiku mēģina būt kustībā. Mārcis tur stāsta par to, kādu viņš ir atradis savu tādu konceptu, kur galvenajā lomā ir ģitāras mūzika, un pārsvarā to izpildu viņš viens bez liekiem uzmanības novērsējiem. Vai tev ir skaidrs tavs koncepts, ka jau ka ir? Līdz galam man nav īsti skaidrs, kāds man ir koncepts. Joprojām patīk darīt dažādas lietas un dziedāt dažādu mūzikas. Iespējams ir labi, iespējams nepārāk, kaut kurā brīdī. Bet, jā, es nezinu, nu, vienmēr ir jauki, ja tev ir kaut kāds, kas tev rada kaut kādu nu, tādu salīdzinošu nērtības vai kaut kādu tādu izaicinājumu sajūtu, un tas, jā, tev, tā kā, tev bija kaut ko jaunu atklāja. Mārcis Lienē, es to dzimšanas dienā uzdāvinājis nevis smaržas, nevis kaut kādu tur skaistumu kopšanas procedūru, bet darbam nodarīgu lietu, spoguļu sienu. Tu esi dāvinātāji vai tev labprātāk patīk dāvanas saņemt? Man ļoti patīk dāvanas saņemt, bet man ļoti patīk arī dāvināt. Man bet ļoti daudz naudas, tad es droši vien iet bieži ciemos un visiem kaut ko dāvināt. Man patīk tādas dāvanas, kas ir tādas piedzīvojuma dāvanas vairāk. Draudzenes uzdāvināja ļoti foršu dāvanu kino seansu diviem cilvēkiem. Tur varēja izvēlēties filmu un tur bija ēdieniņš, viss tā zālīte bija tā kā mums diviem. Tas man likās ļoti tāds foršs. Pašu piedzīvojums.
Es vairs neguļu, tas ir bīstami. Bezmiega naktīs moka daudz neatrisinātu jautājumu, sarunas, bailes. Es vispār maz guļu, kauliem un nerviem it kā vajadzētu, bet es nemāku gulēt. Kurš to varētu būt teicis? Es gribētu teikt, tā varētu būt Olga Dreģi, jo viņa tāda ir tāda ļoti emocionāla un tāda jutīga pret visu, kas notiek. Tu uzminēji. Prinšī. Jupi! Pat jaungada naktī nedzeru šampaniet arī mūsu draugi un radi. Braucot pie mums ciemos zina, ka uz galda alkoholisko dzērienu nebūs. Ja kāds vēlas vīnu, ņem līdzi pats. Es malēju zinu pats. Nu? Kristīna Viršnīte. Un kā tu zini? Es biju pie visu ciemumu. Nē, es malēju lasīju šo interviju. Un, jā. Ja neviens no nomirs, visi veseli, man ik uz soļa kaut kas šķiet. Pasmiešanās vērts sevišķi smieklīgs ir visādas ķībēles. Nu, šeit var visi varianti varētu darēt. Varbūt Normunds. Es uzvarēju, tomēr nav Normunds. Nu, kas Sandaudziņa, jā. Tas bija mans otrs variants. Tā. Bet labā ziņa tāda, ka pat ja tu neuzvinātu nevienu, tu tāpat dabūtu. Balvas dabūšu. Vidusskolā gatavojos iestāties Stokholmas ekonomikas augstskolā. Savā ziņā tieši ar to nodarbojos gandrīz pusi sava darba laika. Plānoju tāmas un izdevumus koncertiem un ierakstiem. Visas tavas kolēģis. Wow. Es teikšu, ka tā ir Patriša. Linda. Piedod Lindu. Man bērni ir iemācījuši nemētāties ar vārdiem, ko bieži vien sakām automātiski, tāpēc, ka mums tā bērnībā teica. Piemēram, vai var bērnam teikt padomā, kā tas izskatīsies no malas? Tas noteikti ir kāds, kuram ir bērni. Es pieļauju, ka visiem šiem cilvēkiem ir bērni. Jā. Es teikšu tā Dita. Tuvu. Nu nē, bet nē, tomēr Artūrs, krastīši. Man vislaik tās otrās izvēlē. Jā, man vienkārši jāņem ir otrā, es ir automātiski ar mani. Tu zini, ka tu pirksi. Tas ir normāli. Ko tu domā par Kristiena Brekts plaši apspiries to murālu uz skolas sienas? Nu man personīgi patīk, un tas ir, manuprāt, galvenais. Es nezinu, kas ir kā citiem, bet tas jau tāds ir tieši tas mākslas uzdevums, ka par to runā, un ir kaut kāda polemika un dažādi viedokļi, un ir cilvēkiem, par ko sašust. Kas tev ir mājās pie sienām, ko tu lieto mākslas uzturā? Nu, man īstenībā jau tā kā visu dzīvi ir kaut kur, mākslas darbi ir bijuši apkārt, un gan kopā ar vecākiem dzīvojot un vecvecākiem. Tas viss ir bijis viņa tāda normāla, nu ne ikdienas sastāvdaļa, bet vienkārši dzīves sastāvdaļa, vizuālā māksla. Un arī man māsta ir mācījusies un ir arī šobrīd kaut kādā saistībā ar mākslas izpausmēm. Cilvēki dāvina arī, draugi dāvina, un vīram kolēģi arī ir. Tā kā dažas darbas, tur redzēt, ir uzzīmējuši. Bet man ir kaimiņiena brīnišķīga, kur glezno mani. Tā kā es gaidu vēl vienu kaut kādu gleznu. Palielīsies sastīklos vismaz? Jā, noteikti. Baņu Tancāna brīnišķīga sieviete. Jā. Tad gaidīsim AIS portretu sastīklos. Es ceru. Kurš ir tik privileģēts, varēs redzēt to pie viņas sienas, ne? Kurš ne? Tas būs tas Doriana Greja tāds, kurš vienkārši paliks vecāks. Un es tikai jaunāku. Tik skaisti. Viņam prasīja, kas viņam patīk no cilvēka ķermeņa? Es jau lielu dibenu. Jā, viņš tas, ka esmu dibenu. Esmu dibenu. Tev arī ir savi kaut kādi fetiši, kas ir pirmās lietas, ko tu nopēti cilvēkos varbūt. Es nezinu, man ir jau droši vien, man kaut kādu dīvainas, varbūt dīvainības. Nē, bet kaut kā, es nezinu. Galvenais, lai mutu nav netīra. Galvenais, lai mutu nav netīra. Čīsels nav. Šādrās es tas, ka viņam piemīt tā pati fobija, kas arī man ir otā vai bendē. Tā ir araknofobija, brausnīgs bails no zirnikļiem. Jā, tev ir kaut kādas tādas sīkumi, par nekā nevajadzētu baidīties, bet tomēr. Es nezinu, man visu laiku ir baila. Man ir, nu es tāds cilvēks laikam esmu, ka diezgan daudz ir tās bailes arī. Man ir vairāk tādas bailes izgāsties un bailes aizmirst vārdus, bailes kaut ko izdarīt neveiklu, varbūt tādas. Man vairāk no kaut kādiem dzīvniekam laikam tā beigi nav baila. Baila man ir tagad laikam uz vecumu, baila ir lidots un baila ir ar karuseļiem braukt. Pārējais. Iepriekš nebija?
Nē, iepriekš nebija kaut kā. Bet tev vestibulārais tas korpus labi strādā? Tev nu, labi strādā, bet es biju vienā karuselī. Man likās, ka pēc to daru vienkārši likās, ka es nomiršu. Nu, tad tu varētu teikt, ka tev tagad ir bail no karuseļiem. Bet tā ir tāda vecuma bailes. Vecuma fobija. Jā. Spriežot pēc tā, ko tu paties teikus intervijā žurnālam. Jā. Okay. Var noprast, ka tu zini, kas ir labs ēdiens. Un tagad jau es tā noprotu, ka tu tajā gremdējies daudz dziļāk un pat mācies gatavošanu. Pareizi es noprotu. Pareizi noproti, jo tas ir man tāds ļoti bijuši hobijs. Cik es sev atceros, tad man ir vienmēr paticis ēst gatavot. Un nomierināšu tev, ja tu noteikti būtu uztraucies, ka es varētu mainīt profesiju un tā. Bet nē, es tev neuztraucos. Nē, es neuztraucos. Jā, ka... Nē, nē, es tiešām tas tāds... Nu, tāds ļoti, ļoti mīļš hobijs, kuru es tā kā padzināt, vēlos izzināt. Un šobrīd vēl joprojām es mācos, ir praksa notiek un reāla darbība īstos restorānos. Šobrīd apgūst tādas nu, pamatus, dažādas griešanas veidus, tur, tehnikas vai ne, un nu, tādas sagatavošanas vairāk darbas veidus. Un tā līdz tādai mēdienu gatavošanai ir, man liekas, daudz gadu vēl jāmācās. Diemžēl. Bet es mājās viesībās taisu, es kaut ko tā kā nāc ciemos, es droši drīzāk varētu. Piezvan, kad man gatavos kaut ko. Jā, jā, man ļoti patīk taisīties ciemiņiem, draugiem. Bet tā tad tagad tu proti griezt tā kā īstais? Jā, jā, man pat ir naža soma, man ir naža soma, man ir vairāk priekšaut, kas man nebija tā pirms tam, un forma. Cik tev ir kastro. Pāns, piemēram? Man ir divas. Man ir divas. Jā, bet man ir visādi plāni, ko man noteikti vajag. Jo tu vairāk mācies, jo tev liekas, ka tev vajag vairāk visādas tur aparātus un rīkus. Gan jau vienā brīdī tas atkal ies tā kā uz otru pusi. Un kā jau ar dāmu nevar neparunāt par skaistumu? Un šoreiz par matiem. Jā, ko tieši tu gribi pazināt? Pastāstam par saviem matiem. Kādi tev viņi ir bijuši? Melni, sarkani, blondus? Esi mēģinājusi? Ko viņi ir pārcietuši tev dzīves laikā? Dzīves laikā ir ļoti daudz, kas noticis ar maniem matiem. Ir bijuši gan sarkani, gan melni. Blondi vienu dienu. Mēs ar manu frizierīti... Man bija tāds mērķis, ka man vajag uz 35 gadiem kļūt par blondīnu. Tad mēs tā ļoti ilgstoši gājām. Tas process, kā jau visas sievietes, varbūt ne visas, bet zini. Tad jā, tur tas pārējais posms ir tāds diezgan neglīts un mokošs tāds ilgstošs. Un tad tā vienā dienā, tad, kad man bija tie blondie mati, tad es sapratu, ka man nevajag tos blondos matus. Tad es nokrāsu viņus atkal tumšu tādas brūnas. Un tā, bet es labi arī jūtos tā kā ar tumšu matu krāsu. Nu, ikdienā es daru droši vien daudz pār tiem matiem, jo es viņus tur salieku matu gumijā un skrienu un tā. Jo man diezgan ir tā, ka traucēja ir tā. Jukrītāciju. Jā, bet tādas pārbaudījumas, protams, visvairāk mati ir pārdzīvojuši, manuprāt, kabarēja laikos, kad ir ruļi un frizūras un kasīšana un matu laka. Un, nu, tas parasti ir tā, ka tas decembris ir tāds kārtīgs pārbaudījums. Bet tad, jā, tad atrodas visādi pašu risinājumu kā parūks un tādas lietas. Tev jāmēģina atpazīt, kur varētu būt šī smaida īpašniece. Es jau gribēju teikt, ka tā esmu es, bet tā ir Māra. Jā. Mums īstenībā ir kaut kā, kad sejas daļa, manuprāt, ir diezgan līdzīga. Man arī radinieki teikuši, vai mēs nu, esam par to runājuši, bet nē, nu, mēs esam, kaut kur esam līdzīgas, man liekas. Tā, jā, Māra. Jā, tā ir Māra. Pausteļ. Kas šī varētu? Es teiktu, ka tā ir Sarmīta Rubuļa. Vai Marina Umo? Marina Umo. Jā. Tas otrais piegājiens. Jā, man ir jā, visu laiku. Enga Tropa. Jā. Un šī? Inga Spriņa. Jā. Es tas pēc zobārstniecības reklāmas. Perfekt, vienkārši. Un šīs, bet kungs? Es teiktu, ka Juris Žagars. Nu arī. Tātad zobs tu tomēr noteikti? Nu, varbūt, ka sejas lejas daļa viss kopā. Es nezinu. Tātad tu acīs varbūt neskaties, es tev rādītu acis, tu varbūt neskaties. Tu
esi pelnījusi godam par mūsu uzņemšanu. Paldies. Dāvanas taviem matiem no Nioxīna. Es varēšu pamēģināt atkal kaut ko jaunu. Jā, pamēģini. Brīnišķīgi. Cerams, pēc mēneša redzēt tevi ar biezu līdz viduklim. Jā. Tu jau patiesībā tālu no tā neesi. Jo mati ir sievietes rota. Jā, un tev ir ar ko rotāties. Paldies, jā. Brīnišķīgi. Nu, nāk ziemas sezona, es domāju, ka man noderēs ļoti... Liels paldies tev, viņš. Nu, mēs ļoti priecājamies, vai ne? Pirā, mēs ļoti... Jā, viņa jau arī vajag matu uzlabojoši kaut ko. Un tad tajos brīžos, kad tavs vāvers ritenis apstāsies, kaut uz brīdi, uz mazu pitstopiņu, tad mēs labprāt tajā piedalītos turpmākos 12 mēnešus. Cik okay, jau? Paldies, mīļš. Jo bieži vien, nu ne bieži, bet dažreiz aizmirst, ka jānotāk tu žurnāls ir, un tad... Un tagad viņš pats jāatnāks. Jā, atnāks. Ļoti jauki, paldies, mīļš. Super. Paldies. Šis bija raidījums ir okay. Tiekamies jau pavisam drīz ar jaunu žurnālu, jaunu viešņu un jauniem stāstiem.